Mans vārds ir Aiva Kalniņa. Un... Es esmu Mārīta Kalniņa, un mēs esam māsas. Jā. Ne? Nu, jā. Cik mēs ilgi darbojamies? Mēs darbojamies jau gandrīz divus gadus. Bet uzņēmumu, kad mums gulst atvairam uzņēmumu? Arī, apmēram, tas pats ir gandrīz divi gadi, jā. Kā radās tā ideja? Tā ideja radās vispār uztaisīt kaut ko tādu, tāpēc, ka Dobelē tādas vietas nebija. Jauniešiem, principā, nebija, kur aiziet tā kā pasēdēt. Un vienkārši čiliņā, vienkārši varbūt kārtas paspēlēt, iedzēt to aliņu, kaut vai ne aliņu, vai kafiju, tēju, kādu bezalkoholisku kokteilīti. Vai alkoholisku vienalga. Jā. Jo bija tikai vienīgā Klondaika, laikam bija, nu, tērvets bārs bija aizvēries ciet, bija Klondaika, kur aiziet, ka jauniešiem un vairāk nebija. Un mums tā, mums sen jau bija tā doma. Mēs gribējām, mēs meklējām tā kā telpas. Ļoti ilgi. Ilgi. Es strādāju sporta centra kafēnīcā augšā otrajā stāvā. Es tur ļoti ilgi nostrādāju, 7 gadus. Un tad mēs domājām, nu, cik ilgi es tur strādāšu, nu, tā kā citiem pienesīšu un priekš citi cilvēki tā kā strādāt. Un beigās vienkārši aizgāju prom no tā darba, ilgi nevarēju pārdzīvot, tāpēc, ka likās, ko es tagad darīšu. Un braucām ar mašīnu garām un bija parādījusies izkārtni izīrē, tieši šitas te. Mums tāds uzreiz bija abām divām. Zvanam? Nu, davai zvanam. Tā mēs pazvanījām, bet ilgi vēl tā kā domājām vēl, baidījāmies, kas un kā Jā. Būs un. Bet beigās, nu ko, nu davai, māsa, davai, abas divas. Tad sākām domāt par pašu to nosaukumu. Jā. Likās, ka tas varētu būt tā kā, nu visvairāk par mums. Tad atvērām uzņēmumu, sākām remontēties. Un tā nu mēs pusgadu gandrīz noremontējāmies. Un janvārī attaisījām bāru vaļā un te neizskatījās tā kā tagad izskatās. Jā, jo budžets bija ļoti ierobežots. Mēs jau visu naudu gandrīz bijām iztērējušas remontā. Un mums bija divas stumbiņas parastās uz bāra. Jā, vienkārši. Tā skanēja mūzika. Bet, nu, cilvēki nāca, viņiem patikās. Un viņiem tagad arī vēl joprojām, mēs tā kā nestāvam uz vietas. Mēs gribam kaut ko pamainīt, kaut ko jaunu atkal. Un tā kā cilvēkiem ir... Viņiem ir interesanti, katru nedēļu atnāk, kaut vai pasīties, kaut kas ir izmainījies, kaut kas bišķiņ savādāks, citādāks. Tagad mums bija jauns bērnu stūrīts, jo nāk vasara, nāk arī ģimenītes vasarā sēdēt. Laukā ļoti forši mums ir arī no tām palatītēm uztaisīts tās sēduma vietas. Tā kā, ja ir labs laiks, tas ir vienkārši ideāli. Un tā atmosfēra un laukā skan mūzika tāda, nu, nepārāk skaļa, lai var sarunāties, lai var... Nu, ar ģimenes lokā vai draugu lokā vienkārši pasēdēt un... Pagājušā vasara mums ļoti lutināja. Jā, tā bija vienkārši ideāla vasara. Vienkārši ideāla bija. Nu, visu laiku silts un lietus nebija. Jā. Tā kā cilvēki vispār laukā sēdēja visu laiku, iekšā negribēja nākt. Nu, iegadījumā nebija vietas laukā. Jā. Pabeidzu augstskolu komunikācijas zinātnes. Aizgāju uz praksi. Tur kaut kādu pusgadu es biju jātur, un tad es arī tā kā strādāju, un tad māsa aizgāja no tā darba, es braucu pie viņas, es teicu, viss būs labi, un tā. Un tad bija tas brīdis, kad bija tas uzraksts izīrē, un tad mēs ņēmāmies. Riktīgi jā. Ņēmāmies. Nezinu, tā kaut kā... Te bija vispār ļoti, nu tā, ļoti traks telpa. Nu, es nesaprotu, tik forša vieta īstenībā Dobelē pašā centrā un kaut kādu 5 gadus šeit nebija vispār nekas bijis. Un te dzīvoja bomži un te bija vienkārši, nu, katastrofālā stāvokļa. Es uzskatu, ja mēs nebūtu paņēmuši tās telpas uz īri... Mēs vispār būtu aizgājuši. Jā, būtu aizgājuši pat pieskartiši tā skaistā māja. Jo bija tiešām vienkārši traģiski. Līdzes uz augšu bija, un, nu, traki te iztījās. Neviens neko mums neteica, mums bija tas, o, šeit būs tas, šitam tā, sienas būs tādā krāsā. Mēs izdomājām no sarkanām un melnām sienām uz baltām pārkrāsot, kur bija neloģiski. Tāds 5 kārtas, bet, nu, tā mēs gribējām, un tad mēs domājām, te būs tas, te būs šitas, un tad Aivas draugi salsmaizai teica, ne, nu, mēs neko negribējām teikt. Kad, pašā nu, sākumā, jo, kad ieraudzītās te, mums bija tā pilnīgi, mums bija, mēs redzējām, vau, tur būs tas, un tur būs šitas, un tie draugi tā, jā. Viņi tā neticēja, ka vispār tas ir iespējams. Un tad salsmaizai viņa pateica, jā, kad
Mēs neko negribējām teikt, jo mēs redzējām, cik traģiski viss ir. Bet tagad jūs esat maleči, ko jūs esat izdarījušas. Mhm. Nu, tagad jau vēl vairāk ir viss kaut kas darīts, bet nu jā, visu daram pašas. Pilnīgi viss ir izmainījies. Pilnīgi, jā. Es saku, tās saivas, ka es tās, nevis saivas, bet tās brusītes. Viņas viss bija ar melnām plēvēm aptītas. Sienas bija melnas, sarkanas. Mums ir vesels šitas te bilžu. Remonta darbu bilžu albums. Jā, pirms un pēc. Tagad te ir daudz gaišāks. Mums ir, protams, kur arī sporta krekli. Sporta krekli, jā, tie ir dobelnieki visi. Mums nes savus kreklus. Sākumā, jā, mēs bijām sporta bārs. Mēs kaut kā domājām, jā, sporta bārs, bet nu, īsti kaut kāds sporta bārs nezinu. Mēs tagad vienkārši esam bārs, kur var paskatīties sportu. Mm-hmm. Jā, ja kurā tā laikā. Mēs izdomājām. Ko ceļamies? Vācam visu pēc ballītes, jā. Kas ir bijis. Ja sākumā mums tas aizņēma veselu dienu savākt visu pēc iepriekšējā, piemēram, piekdienas nakts vai sestdienas, tad tagad mums reāli stunda pietiek. Nu, tāda. Divas varbūt tie traka ballīti bijis, jā, jau viss ir līdz nekā. Tad mēs atnākam, jā, visu savācam, tas ir tā kā ikdienā, un tad mēs sešos sākam strādāt, līdz diviem mēs strādājam. Tad sākumā. Mēs atkal ceļamies, atkal... Nākam atkal vācam visu un tā. Ir preču pasūtīšanas, protams, ir tas, kas ir beidzies noliktavā, tas ir pasūtīšana, un pēc tam ir atkal jāpieņem preces viss. Ir. Tā kā mums tā kā sanāk visu laiku te rotēt pa šeieni. Tad dokumentu lietas, tad jā. Tas, tad jāizdomā, ko jauna šeit varētu. Tad mēs braucam uz veikaliem, meklējam glāzes jaunas, meklējam interjera kaut kādus... Papildinājumus. Un kā mums tas darba laikā notiek, es vairāk esmu atbildīga pie bāra. Un es esmu mums ir šefpavārs. Virtuves darbinieks. un tā mēs arī... Divi tā arī strādājam pa lielam. Ļoti mamma nāk palīgā šat, tad vienkārši viņi izdomā, viņi mājās garlaicīgi sēdēt, ir tad viņi vienkārši atnāk mums palīgā. Un tad, ja mēs zinām, ka būs kaut kas pasākums un būs vairāk, tā kā, nu, tad nāk arī draugi palīgā. Jā, bet tā pārsvarā divas. Jā, divi tā. Un kad pieņemsim, ai vai vajag brīvu, vai man vajag brīvu, un ienāk un skatās, kad mamma ir vai kaut... Nu, kur ir otra māsa? Kur ir otra māsa? Tā kā pierasts ir pie tā, ka mēs abas divas esam te. Mm. Un tad pašām jau arī pierasts ir strādāt vienai ar otru, tad... Ļoti dīvaini pie māsa, piemēram, arī nav, ja viņai vajag kādu brīvdienu, un piemēram, mamma atnāk palīgā ļoti dīvaini strādāt, jo mēs esam tik jau pieredušas vienkārši. Tā dara to, tā dara šito, jā. Mēs pat nerunājot jau visu, jau jūtam vienu otru. Tā kaut kā. Un ir jau, protams, ir jau, mēs jau nesēžam uz vietas, un mums gribās vēl kaut ko, bet tas tā kā tāds maziņš noslēpumiņš. Jā, bet mēs noteikti nepaliksim uz vietas. Jā. Tā kā... Ir kur tiekties, vienmēr ir kur tiekties. Mums ir forši klienti, mums tiešām ir visforšākie dobelnieki nāk pie mums. Tas ir tā, kad sākumā, ja nāca, nu, arī taisīja bardakus tur visādākus, nu, tādu. Jaunieši, jā. Tad tagad ir tā, kad atnāk gan jaunieši, gan arī vecāki, ir opīši un omītis nāk. Un tas ir vislielākais prieks, kad ir tik ļoti plaša tā klientu auditorija, kad atnāk arī opīts un omīt, un viņiem rītīgi patīk. Jā, viņi sēž uz tām palešu mēbelēm un uz tām cietajām, un viņi patīk viņiem. Jo daudzi tā kā baidās, kad nākt tikai jaunieši, mēs visiem sakam to, kad visi var nākt. Mm. Var arī nākt ģimenītes ar maziem bērniem, vienkārši, nu, atpūsties, nezinu. Rīk kartupelīšu paēst, nu, nav kaut ko, spēles kopā uzspēlēt. Arī tas ir, mums ir galda spēles. Jā. Jāatjauno. Jā, tāpēc, ka viņas nu, pazūd tur kārts, nu, zin, visādākie. Bet tā mums ir ļoti, ļoti forši klienti. Jā, es teikšu vislabākie. Mēs, man liekas, tā kā ģimene jau jūtamies. Mēs esam visi, viena liela ģimene, un arī katru, un mēs zinām katru cilvēku, kas atnācis pirmo reizi. Un tad ir saka tā, nu, mēs šo pirmo reizi, mēs zinām, ka pirmo reizi. Jo jau atpazīstam vienkārši jau cilvēkus. Nu, tik ļoti jau viss jau ir zināmi un atnāk kāds svešs, un tad papras arī bija kompānija atnākusi no Jelgavas.
Un viņi, jā, šitien ir tik forši. Un tam viena meitene tā saka, kādas superīgas glāzes. Viņš ne tikai glāzes, te superīgs, te viss ir superīgs. Jā, viņi teica, jā, ka viņi speciāli braucot no Jelgavas pie mums. Un tad bija viena kaut kāda diena, kad laikam lielākajai daļai no tās kompānijas bija jābūt darbā. Un tad viņi saka, nu mēs izlēmām, kad sāks skanēt slikta dziesme, tad mēs dosimies mājās. Un tā mēs palikām līdz pašai slēgšanai, jo viss bija forši. Un tad jā, nu ir ļoti liels prieks dzirdēt labas atsauksmes, labus komentārus. Tas mūs tā kā arī dzen uz priekšu. Un, Pagaidām mums ir ok, mums šitā vietiņa tā kā tāds mazulīts izaudzināts, jā, no pašas nulītes līdz, tad pagaidām it kā pagaidām. Tāda doma nav bijusi pārvākties kaut kur. Būtu arī dīvaini, jo te jau pilnīgi viss ir tik pierasts jau, kad liekas tas pats kamīniņš jau pa vidu, jā, tas jau ir forši jau. Bet kāpēc nē? Nākotnē ne jau pārvākties, varbūt vienkārši varbūt vēl kādas māsas atvērt vaļā, ja ir tāda iespēja būs. Pienene atver ziedu savu studiju un arī smaidu darbnīci. Ja? Kaut kas jau notiekās, tas jau ir riktīgi forši. Kad, prieks, ka kaut kas doblē. Kaut kas, jo bija viens tāds moments, kad vispār gandrīz nebija nekā un cilvēki pat negribēja iziet no mājām ārā. Nu, pa lielam arī ļoti daudz jaunieši ir aizbraukuši, ja? Un piemēram, pārējie vienkārši sēž mājās. Tagad ir kur aiziet, saku, nu, tik forši ir. Man pa katru uzņēmēju prieks, kas atverās vaļā. Jā. Un gribās, lai izdodās. Būtu vairāk cilvēku, man liekas, ka būtu jaunajiem uzņēmējiem vienkāršāk. Bet cerams jau, ka viņi atgriezīsies, jo puse no draugiem jau arī ir ārzemēs. Un tad, jā. Un tad ir, kad viņi atbrauc mājās uz Dobeli. Uzreiz var redzēt, kad ir atbraukuši ārzemnieki mājās. Nu, kad satiekās draugi visur, vai ne? Bet tā vispār uzņēmējiem nav būt. Nu, nav viegli. Nav viegli, jā. Jā, valsts nenāk pretīm pilnīgi ne ar ko. Nu, tā, ka pilnīgi ne ar ko. Nu, ja, piemēram, tā pati licences kaut kādas šitās teikt. Uz katru soļu jāmaksā ir. Uz katru soļu ir kaut kas jāmaksā, un uzņēmējiem jāmaksā ir vairāk nekā privāta persona. Trīs reizes vairāk. Kā kurā vietā? Nu tā, nu, tur ir jābūt lielai apņēmībai, lai kaut ko iesāktu, lai kaut ko darītu. Un mums ļoti liels prieks, kad citi arī apņemās kaut ko darīt, un kad citiem ir arī kaut kādas idejas un mērķi, un kad viņi mēģina to sasniegt un cīnās. Un cīnās, jā, un galvenais, lai nepadodās, jo ir tādi lūzumi momenti kaut kādi, kad liekas, ai, nu, kam tas viss ir vajadzīgs, bet kaut kā pāriet. Kaut kā pāriet, jā. Ir gan kāpumi, gan kritumi, ir arī tās patās cilvēki, tagad bija mazāk pavasarī, ja, tāpēc, kad visi grib kaut kur pie dabas pasēdēt, pacept tur gaļiņas kaut kāds, un tas ir manām uzreizām. Jūtams. Jā. Tā. Bet tā mums viss ir kārtībā. Ir viena nedēļa ļoti daudz cilvēki, ir viena nedēļa, kad ir mazāk, pie tā mēs pieredām. Sākumā bija grūti to tikai pieņemt un saprast, kā tas ir, kāpēc, kur visi cilvēki ir, un tagad jau tik daudz tas viss ir saprasts. Jā. Tā kā ir labi. Nav viegli, bet ir labi. Piemēram, man ir tā, ja mēs esam krodziņš, bāriņš, jā, tad mums ir jāsniedz maksimāli labs tieši tas pakalpojums. Arī alkoholam ir jābūt labam, arī tiem grauzdiņiem ir jābūt labi izceptiem, tā, lai viņi ir ļoti labi. Es pat īsti nezinu, vai es varētu kādam citam uzticēt tos grauzdiņus izcept, jo es zinu, ka viņš neizdarīs tā kā vajag. Un, piemēram, nu, kā dzīves piemērs, ja tev ir kafijas, coffee shopiņš kaut kāds, ja tev ir jādod ļoti laba kafija, ja tu gribi ar to naudu pelnīt, tad ir tā maksimāli labi. Viss ir jāizdara. Apkalpošana, interjers, es domāju, kad tāpēc jau arī mums, nu, kā ir, mēs jau pašas, vai ne, mēs pašas apkalpojam cilvēkus, un mēs maksimāli labi to daram. Tāpēc jau arī ir tā, ka nāk pie mums, māsas, kāds cits darbinieks, ja nu viņam nebūtu tik ļoti. Tāds, nu jā, viņam varbūt
neinteresētu tik ļoti tā kā, parādīt šo vietu no, no labās puses, kā tas ir mums, jo tas ir mūsu. Un gribās maksimāli labi to visu izdarīt. Un katru reizi ir tāds tā kā, nu, mērķis izdarīt visu labāk. Un šito es izdarīšu, šito klientu, viņš ir tāds, nu, viņš, nu, izstāsts dusmīgs un tāds. Un tad, un šito man vajag riktīgi, nu, tā kā paņemt pie mums, pie sevīm. Mm-hmm. Es domāju, tā māja sajūta arī šeit. Jā, mums mācītājs bija atnācis. Arī pašā sākumā, jā, kad remontējāmies. Iesvētīja vai attīrīja? Es nezinu. Bet bija.